Vienā vārdā un franciski? Jā. Sūdīgi. Latvijas politiskā sistēma ir jēla. 2,2 miljonu vai deputātu mandāts? Jūs tā kā pa slitkalni. Kā ir iespēja, tā jūs nobraucat no slitkalni? Mēs taču neesam kaut kādā 5. Klasē vidusskolā vai 6. Kurā griež pudeli. Kāpēc ne? Guļat naktīs? Guļu. Tā, skatītāji, ir klāt raidījums intervija tumsā. Un šis raidījums ir īpašs, kā jau iepriekš reklāmās redzēts, daļa no intervijas vienmēr notiks tumsā, un šodien arī sākums tumsā, tāpēc nav nekādu, nu kā saka, tehnisku problēmu. Tas tā ir paredzēts pie mums šodien politiķis Mārtiņš Bondars. Es nezinu, labdien, labvakar. Tas ir grūts jautājums visiem viesiem, jo viss ir... Jo YouTube jau varbūt gan rīts, gan vakars, gan diena, vai ne? Jā, un var... Sveiki! Sveiki! Oriģināli, sveiki! Mārtiņ, mēs esam iepriekš citos ziņu raidījumos tikušies. Aizkulisēs mēs, neslēpšu, viens otram sakam tu, pazīstam, labi Jā. Neesam, bet es šoreiz uz jūs vismaz sākšu. Nu, kā saka, vai jums ir, kāda jums ir attieksme ar žurnālistiem, vai jautājumu uzdevējiem, vai intervētājiem, tu, jūs? Es pieņemu formātus dažādus. Pieņemam dažādus formātus. Nu, tad ieskicēšu skatītājiem. Nu, nav viegls laiks jums. Stāsts ir par diviem kredītiem. Par diviem kredītiem. Krājbankā. Jūsu jā. Vadības 2008. laikā. 2008. Es iztāstīšu. Mārtiņas iztāstīšu. Gaz vaļā dārdo, ja jau zini tik labi. Nē, es nezinu tik labi, es vienkārši, lai skatītājs saprotu. 2001. desmitgades beigas. 8. Gada pirms krīzes. Jā, jūsu valdīšanas laikā Krājbankā iedod divi kredīti. Pēc tam atklājās, ka tie kredīti iedoti Krājbankas īpašniekam, un tur segums nekāds nav bijis. Tāpēc tagad... Muļķības. Nu, bet tiesa saka, ka nepietiekams tas segums. Tātad. Pirmkārt. Kredīt lietas nerakstīja valde, bet rakstīja speciālisti eksperti. Tas ir pirmkārt. Otrakārt, abus kredīti īpašumus novērtēja startautiskus ar labu reputāciju esošas novērtēšanas kompānijas. Un kredīti vērtējums būtiski pārsniedz kredītu summu. Jūs nezinājāt, kam tos kredītus jūs dodat? Un treškārt, mēs zinājam, kam mēs viņus dodam. Tie, starp tiem, kam mēs devām kredītus, nebija bankas īpašnieki. Tikko viena tiesu instance, tātad trešā jau atzina, ka nu, jūs esat līdzvainīgs Krājbankas līdzekļu izsaimniekošanā. Nē. Nu, jūs sakat nē, bet atzina, ka ir līdzvainīgs. Jums jāmaksā vairāk nekā 2 miljoni. Nu, tā vismaz publiski izskan. Principā 15,37, tā vienkārši. Tas ir kopā visiem septiņiem, jā. Kas jūs tur esat iesaistīti. Nu, kas vēl, jūs politiskās apvienības kolēģi, nu, jūs priež vai jūs saimā varat turpināt būt ne tikai deputāts, bet arī nu, svarīgās budžeta komisijas vadītājs. Kā jūs jūtaties? Nu, kā ir sajūta šitādā spriedzē dzīvot? Vienā vārdā un franciski? Jā. Sūdīgi. Nē, nu, tu zini kā, ja man dot priekšrocību, tad, nu, kā teikt, izvēle. Es teiktu, labāk tādā nedzīvot. Guļat naktīs? Guļu. Bet, nu, es piemēram, iedomājos, nu, ja man būtu jādod... Vai spriedzi ir? Nu, ja man pateiktu, tev jādod 2 miljoni un tevi grib no amata, es nekomplimentēju jums tagad, bet vienkārši, nu, ja man pateiktu, nu, es reāli naktīs negulētu, vienkārši tie ir cilvēcīgi. Zin kā, 99. Gadā, kad sāk strādāt pie Vairas Vītis Freibergs, tas grand finālī bija tad, kad svētdien vakarā Latvijas televīzijā valsts premjerministrs, nešaubīgi teica, ka pedofīlijas gali ved uz prezidenta kancelē. Un tur nevienam nebija šaubu. Un tur to konteksts iedeva tādu, ka... Ka jūs esat pedofīls? Jā, Bondars. Tad arī negulējāt. Kas ir? Zin kā, tad es uzaudzēju ādu. Respektīvi tas, ko jūs gribat pateikt, ir pierasts, ja? Ir, nu, kā teikt, šajā vidē, ir dažādi cilvēki un dažādas situācijas. Nu? Bet tos kredītus devāt taču? Nu, bet es jums atklāšu noslēpumu. Bankas kreditē. Kreditē? Nu? Antonovs nezināja, ka Antonovs turklāt ir. Pirmkārt, 2008. Gadā, kad abi šie kredīti tika izdoti sākumā, tad
ne bankas valdes locekļi, ne bankas valde kopumā zināja, ka kādreiz potenciāli šie kredīti kļūs par Antonovu īpašnieku. Tad jūs sakat, ka tā galvenā problēma, kāpēc jūs esat atzīts par vainīgu trīs instancēs, ir tā, ka to naudiņu neatgūl pietiekamā apjomā? Tāpēc, ka jā. Jā. Tikai tāpēc? Jā. Un kas pie tā vainīgs? Runāt, civillietās nav vainīgs, nevainīgs. Civillietās ir divi strīdās, Dāvis ar Mārtiņu strīdās. Un tiesai ir iespēja nostāties kādu pusē. Un tiesa paņem un nostājās Dāvī pusē. Nu, tāpēc, ka Dāvim ir kamera, un Dāvis ir tas, kurš nosaka, kādas jautājumas viņš uzdod. Nē, es vienkārši arī varu saprast to sabiedrības viedokli, kas daļai sabiedrības ir, ka viņi nesaprot, nu kā Mārtiņš Bondars trīs instancēs, vainīgs, līdzvainīgs, nu ko tur vēl spirināties pretī? Nu, jāiet... Nav runa par vainīgs, nevainīgs. Vienkārši tiesa saka, Dāvis stāsts ir labāks par Mārtiņu stāstu. Labi, parunājam par to budžeta komisijas vadītāju. Tas ir tas... Arī, lai skatītājs zinātu, varbūt kāds nezin, budžeta komisija, nu tā ir tā, kas līdzatbildīga par valsts maciņu. Nu, svarīga komisija jūs vadat Saeimā. Nu, ir dzirdēts, ka citās valstīs, nu, politiķi tikai dēļ aizdomām atkāpjas. Jums ir notiesājušas spriedums. Nu, kāpēc neatkāpjas? Man nav notiesājušas spriedums. Man nav notiesājušas spriedumu. Kāpēc tad Civil lietās nav notiesājušas nu, labi, spriedumu. Nu, krimināla lietās ir notiesājušas spriedumu. Pēc definīcijas droši vien jums taisnība. Bet tas nebūtu tā kā ētiski? Nu labi, nu cīnīšos tālāk, bet... Tad izstādēs tās ētikas normas. Nu tā saka, es jau nesaprotu neko. Es jau arī nesaprotu, bet, tāpēc izskaidrojiet man. Nē, es ne, bet jums nu, būtu tā kā jāsaprot. Nu, jūs... Nē, nu es saprotu, nu, pareizi vai nepareizi. Nu, kas ir pareizi vai nepareizi? Nu, ja uz mani krīt aizdomu ēnu, es tā kā, lai nemestu ēnu uz visu koalīciju, uz nu es politikiem, tā kā Uz politiķiem visiem krīt aizdomu ēnu. Nu, uz jums pamatīgi. Trīs instances, nu man tas liekas diezgan pamatīgi. Uz visiem politiķiem krīt ēnas. Nu, bet uz jums ir baigā ēna tagad. Nu, tad nu, nevajag tos prožektors slēgt iekšā, liedziet viņus ārā, nu, tad nebūs ēna. Nav vēl tie jautājumi. Nav vēl tie jautājumi. No. Ja jūs būtu skatītājs no malas un ir Saeimas deputāts, budžeta komisijas vadītājs, kurš arī tātad darbojas pie valsts maciņa? Es neesmu no malas. Bet ja jūs būtu, un jūs redzētu, ka... Ir šāds tiesas lēmums par budžeta komisijas vadītāju Latvijas Saeimā. Kāds būtu jūsu viedoklis? Vai tam cilvēkam ir jāatkāpjas vai nav? Nē, es nevainīgs, neatbildīgs. Tāpēc es neatkāpjos. Bet ja jūs no malas, es tas ir tas jautājums vienkārši par aizdomām. Pat ja bet jūs taču sēžat no malas, ne jau es. Nē, es esmu iekšā. Ja es esmu no malas, nu, es teiktu, ka nu, droši vien ētika prasītu atkāpties. Kas, un kāda ētiskā norma tieši? Ja uz Vadošu politiķi krīt aizdomēni, lai tā nemaz tēnu uz visu. Par ko krīt aizdomēni? Nu, tā tad par šiem bankas darījumiem. Vienkārši, vai jūs pats, no malas skatoties, uz Mārtiņu Bondaru teikt, Mārtiņu Bondaru, jūs drīkstat palikt amatā, vai tomēr ir bišku nesmuki, lai kāda tur ir tā patiesība, jums jāatkāpjas? Kā jums liktos? Ja es būtu populists, tad es teiktu, jāatkāpjas. Bet ja jūs būtu vienkārši opozicionārs? Ja es būtu... Ja... Opozīcijas darbs ir kritizēt pie varas esošanas. Labi, ja jūs būtu vienkārši cilvēks uz ielas? Protams, ir ļoti grūti pēc trīs instancēm runāt par savu seju. Ir ļoti grūti par to darīt. Nav jau vienkārši. Bet tad jūs teiktu, ka jāatkāpjas, ne? Vai kā? Bet es spēju runāt par to. Ar jums, ar tiem cilvēkiem, ar visiem es spēju runāt. Tas ir labi, to mēs novērtējam. Jā. Es saprotu, ka jūs turpināsiet cīnīties. Pareizi? Pareizi saprotat. Pareizi. Bet, ja jums... kā tad citādāk? Nu, pareizi saprotat. Bet, ja jums tā nauda tomēr būs jāatdod? Man jau tagad ir jāatdod. Kur jūs ņemsiet to naudu? Man nav tās naudas. Es, nu, ko, nu, es turpināšu maksāt. Nu. Katru mēnesi? O, kādu citu variantu? Cik jāmaksā katru mēnesi? Trešā daļa no algas. Cik jums ir tagad alga? Cik jums kontā katru mēnesi ienāk par darbu Saeimā? Man jau zvērināt tiesa izpildītājs mazliet noņem nost. Nu, mazliet ne, bet trešdaļa. Cik jums tas, cik tas ir sumāri? Nu, zvērināt tiesa izpildītājs aptuveni noņem ap 1000 eiro. Tātad, nu, 3000 jums ienāk katru mēnesi? Nu, aptuveni, jā. Nu, tas ir mazliet plusā, bet no tā. 1000 eiro noņem? Jā.
Un tas nozīmē, ka tagad no daudzus gadus uz priekšu tā. Jā. Ar 2000 var izdzīvot? Nu, zin kā, var izdzīvot arī ar mazāku un var dzīvot arī ar vairāk. Es nākamo ieslēgšu tumsā jautājumu. Droši. Ieslēgšu jautājumu. Ieslēgs jautājumu uzdotā tumsā. Ieslēgs jautājumu uzdotā tumsā. Ok. Tīri cilvēcīgi, jums ir kauns par to, kas ir noticis. Man ir kauns. Par ko man kaunēties? Nu, ka daudz cilvēku pazaudēja savu naudu. Man nav nekāda atbildība vai vainas sajūta, jā. Nekāda? Nulle. Nulle. Slēdzam atpakaļ. Spiež atsiešķis. Mišķi. Nē, nu zin kā, nu, saule uzlēc. Vai, vēl interesanti, nu, toreiz bija tāds stāsts, nu, ka Pauls pazaudēja krājbankā 1 000 000 eiro, 700 000 lats, bišķi vairāk laikam. Atguva to valsts garantēto 100 000 eiro. Kā ir jūs publiskos pasākumos Pauls sveicina? Sveicinamies, jā. Tur ir jūtama tā spriedzīte? Man nekādas spriedze nav. Nejūtat no viņa tādu arī? Viņš toreiz medijos bija ļoti sašats par to, nu, arī saprotam. Nē, es saprotu, ka cilvēks zaudē naudu, ka viņš nejūtās labi. Bet kāds man ar to sakars? Tas notika 2011. Gada novembrī. Es aizgāju no valdes priekšsēdētāja 2009. Gada augustā. Gādu vēl nodzīvoju Amerikā. No? 2013. Gadā vēl bija par to jūsu ģimenes budžets tāds skandāls. Jūs esat uzdāvinājis sievai 250 000. Toreiz Saimā gribēju jūs ētikas komisijā apskatīt. Es nebiju Saimā 13. Gadā. Bet es nebiju Saimā 13. Gadā. Bet, jebkurā gadījumā, par šo jautājumu, 250 000 bija tas dāvinājums sievai? Vai nebija? Bija. Tas bija gatavojoties šai tiesvedībai? Nē, tas nebija. Bet tā kā liekas, ka ir. Zin kā, jūs varētu būt labs čekists 40. Gados. Uztverš to kā komplimentu? Jums ir aizdomas. Arī viņiem bija aizdomas. Nē, nu un viņi uz aizdomu pamatu varēja, nu, teiksim tā, izvirzīt apsūdzības, panākt notiesājušas spriedumus. Bet... Viss it kā liecina, ka tas varētu būt saistīts ar to, ka ir tiesvedība un tā manta ir kaut kur, kā saka, jānoliek drošās. Tiesvedība sākās 15. Gada oktobrī. Jā, bet viss šūmēšanās banka 12. Gadā šķiet, ka, nu, kā saka, pirmoreiz ziņoja par finanšu grūtībām. 11. Gada novembrī. Nu, tātad uz 12. Gada sākumā. Es aizgāju no bankas 2009. Gada augustā. Bet, nu, tā kā jūtāks var būt krāmi. Tā jums liekas. Nejūtāt. Mums ar akcionāru bija dažādi redzējumi par bankas attīstību. Kā jūs vispār iztiekat šobrīd? Iepriekš bija stāsts, ka jūsu sieva ar savu mākslu darbu tirdzniecību palīdz ģimenes budžetu uzturēt labā kārtībā. Kā jūs domājat, cik man mēneša izdevumi ir? Nav ne mazākās no jāsmas. Tas labi. Cik ir? Mazi. Salīdzinoši. Māja jums nav kredītā? Mārupē? Es spēju iztikt no salīdzinoši maziem ienākumiem. Man nevajag daudz. Atbraucāt ar Audi Q7, Mārtiņ. Nauda ir vajadzīga trijām lietām. Mārtiņ, jūs atbraucāt uz interviju ar Audi Q7? Ar sievas. Nu, labi. Kam ir vajadzīga nauda? Izglītībai, veselībai un brīvībai. Tā jums ir izglītība? Veselība kārtībā? Es ceru. Kā ar to brīvību? Tad plašāks jēdziens. Par politiku parunājumu. Gāžam. Bet man tur būs jautājums atkal, ko man
Nāksies slēgt gaismā ārā. Jā, man ir bišķi nērti viņu uzdot. Droši. Izslēdzam. Man liekas, ka no Artus kaimiņa nāca tas... Man liekas, ka tas bija kaimiņš, kurš šo apgalvojumu izteica, ka jūs esat tāda kā politiskā prostitūta. Es atvainojos par šo vārdu. Man tas liekas. Nu, man liekas, ka tas ir baigi skarbi. Nevis tieši, ka tas ir ar jums kontekstā, vienkārši tas ir skarbs izteiciens. Ko jūs sakat? Tas ir saistīts ar to, ka jūs pa daudzām partijām salīdzinoši esat, nu, kā saka, izkandidējies, izlēkājies. Ko jūs uz šito sakat? Politika ir mans darbs. Tā nav man izklaide, tas nav man kaut kāds nepiepildītais sapnis, tas ir mans darbs apzināti, teiksim, izvēlēts darbs. Bet kaimiņš bija jūsu kādreizējais līdzgaitnieks, un viņš šādu apzīmējumu par jums izsaka. Ko jūs uz to? Mēs runāsim par kaimiņu? Nē, nu, ko jūs varat atbildēt uz tādu apzīmējumu? Politika es mans darbs, tas ir plašs jēdziens. Nu, tieši tā, nu. Nu, ir politiķi, kuriem arī politika ir darbs, un viņi visu mūžu ir vienā partijā. Kā piemēram? Nu, nezinu, Alfreds Rubiks, man liekas, nekad nav mainījis politisko pārliecību. Vienā partijā viņš nav bijis. Labi, bet jūs esat nav mainījis vairākus. Vienā partijā viņš nav bijis. Bet jūs esat vairākus nav mainījis. Viņš arī. Tas ir amatu dēļ tikai? Nu, tā lēkāšana. Nu, kāpēc jums nepalika tajā partijā? Tāpēc, ka Latvijas politiskā sistēma ir jēla. Neizcepta, neizaugusi. Un tad var lēkāt? Nu, ja jums politika ir darbs, tad gluži tāpatās, kā profesionālā sportā jums nāks mainīt teikrekls, arī jums nāks mainīt partijas, jā. Bet ir politiķi, kuri tik intensīvi to nav darījuši. Kā piemēram? Ko nozīmē intensīvi? Tas nav intensīvi, jūsprāt? Nekādā gadījumā. Slēdzam atpakaļ. Tas nav intensīvi. Kas ir intensīvi? Man tad Nē, manuprāt, jau. Tas ir diezgan intensīvi, cik jūs esat mainījis. Cik? Tās. Nu, cik? Nu, TBLNK. Nu, kurā gadā? Pie Kristupāna strādājāt Latvijas ceļā, viņa pārstāvēja Latvijas bet ceļā. Bet es nekad neesmu bijis Latvijas jā, ceļā. Jā, tur neesat bijis politics. Jā. Latvijas reģiona apvienība? Nu. Latvijas attīstībai tagad? Nu. Nu, padaudz. Trīs. Nu. Sanāca trīs. Nu, nav? Nē, nu, cik gados? Cik sanāk? Nu, cik sanāk? Es nereiķināju. Nu, es arī nē. Nē, es esmu aprēķinājis. Nu, cik tur ir? Nu, 20 gadi. Es gribu ātros jautājumus jums uzdot. Aiziet. Kad šodien ārā laiks? Slikts. Nē, divas atbildes. Vējainas. Es došu atbildes, jums jāsaka viena. Varam? Tas saucās multiple choice questions. Nu, two choices. Divas. Jā, ok. 2,2 miljonu vai deputātu mandāts? Labāk dzeram viski. 2,2 miljonu vai deputāts mandāts? 2,2 miljonu vai deputāts mandāts? Ko izvēlties? Jādod mandāts vai 2,2 miljonu? Beidziet. Šitas, nespēlēsim šitos. Te. Mēs taču neesam kaut kādā 5. Klasē vidusskolā vai 6. Kurā griež pudeli. Kāpēc ne? Tu ieskatāmies pasē. Tāpēc. Kečups vai mēnesi? Nespēlēm šito spēli. Ejam uz nākamo kadru. Nepatīkšu tā? Nē, nu kāds kečups vai kāda majonēze? Neviens, ne otrs. Ļoti labi. Bagāts vai godīgs? Vislabāk, kad abi. Citadel vai Svetbanka? Kā budžeta komisijas priekšsēdētājs, es nevaru jums atbildēt. Labi atbild. Lebrons vai Porziņas? Izvēlies vietējo preci. Kaklasait vai Tauriņš? Nu, biežāk kaklasait. Brisele vai Maskava? Nu, tādā konotācijā, kā jūs vaicājat Brisele. Kā var citādāk to pajautāt? Maskava vai Brisele?
Maskava vai Brisele? Nē, konotācijā. Legalizēt vai nelegalizēt? Par ko jūs runājat? Marihuānu. Par marihuānu? Sen bija laiks. Legalizēt? Sen bija laiks. Apnest vai legalizēt? Es nelietoju. Nekad neesmu pat mēģinājis. Nē? Nē. Man ir atkal mēs varam iet pie tiem grūtajiem jautājumiem. Ejam. Ejam. Bet abstrahējoties no tā visa paša, ko mēs te muļājām abi divi par to pašu tiesvedību, nu tīri cilvēcīgi. Es jau pieskāros sākumā par to jautājumu, kā jūs guļat. Ko jums kundze saka par to, ka jums tagad ir, nu, reāli ģimenei? Štruntīgs darbs. Tā viņa ar saka? Nu, zin kā, nu, atstāstīt manas un jūsu sarunas arī nav prātīgi, bet es saku štruntīgs darbs. Man vēl jautājums par jūsu privāto dzīvi. Jūs liekat baigi smukās bildes ar sievu. Cik daudz tur ir publiskā tēlas podrināšana, cik daudz tā ir jūsu reālā dzīve? Tas ir PR's? Tā ir dzīve. Tā ir jūsu dzīve? Tā ir mūsu dzīve. Es tikko skatījos jūsu Facebook kontu, un tur ir nesen, jums ir Covid laikā vakariņas ar draugiem. Tur ir grezni klāts galds, skaisti. Nu, šikas vakariņas. Nu, sitiet man nost, es neticu, ka jūs tā ēdat vakariņas mājās. Nu, pie tāda galda. Nu, jūs taču vienkārši ņemat un pāēdat. Un, ja ir draugi, ja, nu, jūs atverat ekrānu, nu, nevar būt, ka jūs tā sklājat galdu, pēc mazo ar dizaineru galdu. Tad, kad mēs ēdam ar draugiem, jā, tā mēs ēdam. Bet tad, kad mums atnāk draugi, tad tur ir grezni klāts galds. Bet draugi bija ekrānā? Šajā laikā jūs mēģināt radīt to sajūtu, ka tie draugi ir jums blakus. Bet jūs varbūt mēģināt radīt to sajūtu, ka tā ir jūsu ikdiena, bet patiesībā... Tas ir jūsu viedoklis. Es nemēģinu radīt sajūtu, ka tā ir mana ikdiena. Nu, labi, bet jums tāda sajūta ir radusies par mani. Man ir radusies sajūta, ka jūs mēģināt radīt sajūtu, ka jums tā ir ikdiena. Nu, politiķiem ir labi, ja ir skaista sieva, skaista māja, skaista ģimene, skaists vakariņu galds. Ir labi. Nu, tā bilde tā... Nu, kas tajā bildē vainas? Nē, smuka bilde, man vienkārši... Nu, paldies Dievam! Man vienkārši gribas saprast, lai tiem cilvēkiem, kas skatās, arī ir skaidrs, cik daudz ir tās īstenības tur. Tur ir pilna īstenība. Nu, kādi? Nu, jūs taču ne ar kruzuļiem galds. Jā. Ar salvetēm. Jā. O, kas vainas salvetēm nē, uz galds? Nē, smuki, bet es saku, jūs to priekš bildes tagad darījāt. Nu, lai Facebookā visi komentētu, cik skaisti, cik jūs labi, cik jūs tīri, balti un vispār. Es vēlreiz atkārtoju. Manai mīļotai sievietei patīk visu izdarīt skaistā dizainiskā līmenī. Fotogrāfijās tiešām, jo personīgi nepazīstu, skaistā ģimene arī strīdās mājās. Pasarg Dievs, protams. Par ko? Par visu ko, sākot, es dabūtu pa galvu no politikas, visvairāk tieši no ģimenei. Jā? Jā. Ko jums pārmet? Es piemēram. Pa visu ko? Ko nepārmet? Nu, pēdējais pārmetums. Es ceru, ka ne pēdējais, bet iepriekšējais. Nu, varam teikt arī tā. Milzīga atšķirība tajos divos vārdos. Jūs atkal braucat prom. Jūs es tā kā, nebraucu. Jūs tā kā pa slitkalniņu. Kā ir iespēja, tā jūs nobraucat no slitkalniņu. Par ko, par ko ir iepriekšējais pārmetums? Kā es to varu atcerēties? Vakar, piemēram, vakar būtu noteikti par kaut ko debatas bijušas mājās, bet es atnācu pusnaktī no darba. Saimes sēde beidzās 23:30. Es jums novēlu tikai to labāko. Mieru ģimenē, kā saka. Tas paldies. Laikam ir tas labākais. Lai mums veicās. Un liels paldies, ka piekritāt, nu kā saka, startēt jaunā. Intervijas formātā. Paldies, mums ir bijušas lieliskas intervijas citos formātos. Redzēs, kā sanāk šajā. Oi, grūti ar jums, mātiņ, bet
Mēs to paredzējām. Paldies. Paldies. Skatieties interviju tumsā Brīvdienas TV YouTube kanālā. Jā. Man ausis filmē. Jā, kustās dažbrīd. Tā vismaz likās. Un RTV. Un tiekamies nākamreiz.